Fonds uzņēmējiem Mieram kopā ar draugiem un dombiedriem aicina uz labdarības koncertu veltījums Ukrainai, kas plānots šā gada 24. Februārī atjaunotajā Rīgas cirka arēnā un iezīmēja tieši vienu gadu Ukrainas cīņai par neatkarību un brīvību. Koncertā ar savu veltījumu Ukrainai uzstāsies dažādi Latvijā labi zināmi mūziķi, mākslinieki, kā arī draugi no Ukrainas. Protams, un koncertu varēs vērot Latvijas televīzijas pirmajā kanālā tiešraidē, bet šorīt mums uz sarunu pievienojas fonda uzņēmēja Mieram dibinātājs Kristofs Blaus un arī mūziķis Goran Gara. Labrīt. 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 Ja pareizi atrodas, pagājušā gada marts bija tas laiks, kad tika dibināts šis fonds uzņēmēju Mieram. Nu, šajā laika posmā, atskatoties uz to, cik tad daudz uzņēmējus ir izdevies apvienot, kas ir tas, kas, teiksim, ir jau ir sasniegts, kas ir izdarīts? Jā, mēs īstenībā nodibinājāmies dažas stundas pēc tam, kad Krievija iebruka Ukrainā. Tas bija 24. 25. Februārs. Mēs bijām 4 uzņēmumi sākām, un 3 dienu laikā mēs jau bijām vairāk nekā 100. Tas viss notika vakaros brīvdienās. Un par to, kas ir izdarīts, pirmajās kara dienās mēs, es domāju, ka mēs Latvijas uzņēmumu un sabiedrību mēs reāli izmainījām kara gaitu. Mēs nosūtījām 50 palīdzības fūras, katrā tur ap 100 tūkstošu visādiem itemiem pirmajās 50 dienās. Kopš tā laika mēs esam izauguši līdz apmēram 200 uzņēmumiem, un kopumā tas palīdzības apmērs ir apmēram 5,5 miljoni. Vakardien mājaslapā vēl apdeitos, bet vispār mēs nācām arī ar tādu vēstījumu, ka Latvijas uzņēmumi ir milzīgs resurss. Mēs 30 gadus esam krājuši kapitālu, mēs ļoti labi zinām, kas ir Krievija, un mēs varam palīdzēt ļoti daudz. Un tā kā tam atsaucās arī citos veidos nekā ziedot tieši caur mūsu fondu. Tā palīdzība no Latvijas uzņēmumiem kopumā ir kaut kur starp 15 un 20 miljoniem jau. Jā, paraksturējiet mazliet detalizētāk tieši kāda veida palīdzību, kādus priekšmetus, aprīkojumu, preces, vajadzīgas lietas uz Ukrainu ir nosūtītas. Jā, nu, tāda palīdzība, kādu var tiešām sniegt tikai uzņēmumi. Īpatnējas lietas, teiksim, mēs aizvedām uz Ukrainu divas koģenerācijas stacijas. Tur puspilsēta var apkurināt ar tādu staciju. Jā. Es par nesaprotu līdz galam, kā viņu var aizvest, bet nu, mēs viņus aizvedām un viņus tur darbojās. Jā. Mēs varam sarūpējām ļoti lielas finanšu līdzekļus, bet tā īpatnība tāda, ka mēs viņus ar nenormālu ātrumu, tā kā es teicu, 50 dienās 50 fūras nokomplektējām. Katrā fūrē 100 tūkstoši palīdzības itemi. Tas ātrums, ko mēs piešķīrām, jebkurai aktivitātei, bija vienkārši nenormāls. Tā kā. Un es domāju, ka tas tiešām ir mainījis kara gaitu. Tā specifika tāda, vai tās bija īpatnējas lietas, kuras tikai uzņēmēji var izrakt no kaut kurienes, koģenerācijas stacija, piemēram, ja? Vai fūras, mums ir uzņēmumi, kas ziedo, tā kā, piekrauj fūru ar palīdzības lietām un atstēbala fūru Ukrainām, tā kā jums noderēs kara laukā, pieņemsim, ja? Vai pārvadājot kaut kādas lietas. Nu, skaidrs, ka darbs ir bijis dinamisks noteikti, un nu, sūtīts daudz kas. Un, jā, ir bijis reāli traki, jā. Galvenais tas, ka palīdz pēc tam, bet nu, balss un balss ir arī mūziķi, protams, šī gada laikā, protams, Ukrainai. Kāds šis koncerts veltījums Ukrainai 24. ir ieplānots? Kas būs tas būtiskākais vēstījums, ko mūziķis sniegs tajā? Es domāju, ka tas būtiskākais devums jau ir tas, ka tas skan, varbūt skan mazliet tā kā, nu, tāda klišejiska frāze, bet nu, katram ir sava rocība un katrs var izdarīt tik, cik viņš var. Nu, lūk, uzņēmēji sarūpē kaut ko tādu, ko parasti ierindas mietpilsoņi varbūt nemaz netiek klāt tādām lietām. Tad mūziķi, protams, ir, nu, ko mēs varam darīt? Mēs varam dziedāt, mēs varam uzicēt, mēs varam atstāt to savu nospiedumu. Gribētos teikt tādā līdzjūtības līmenī, kad cilvēki, kur iespējams šo koncertu redzēs arī ne tikai Latvijā, bet arī iespējams Ukrainā, ka viņi vienkārši redz to klātbūtni un sajūt to klātbūtni. Un tas ir tas mūsu ieguldījums un mūsu spēja dot savu resursu, caur savu mūziku, caur savu klātbūtni, pieaicināt skatītājus un nu, tā arī sadarbība. Bet noteikti tā sajūta ir ļoti, nu, negribētos teikt patīkams, bet kaut kāda tāda patīkama, tāds satraukums ir pirms šī koncerta, jo tomēr tā ir gada diena un tas tāds īpašs koncerts. Un šis jau pat vairs nav pats par protestu, tas ir drīzāk par tādu līdzās pastāvēšanu. Kāda mūziķa piedalīsies? Ļoti daudz. Es tagad visus noteikti nenosaukšu, bet, nu, bet faktiski visus, ko mēs varam iedomāties. Carnival Youth, The Sound Poets, Inters būs, The Gamba, Ivans Donis būs, Goran Gora būs. Gorans Gora, labāk. Jā. jā, tā kā koncerts būs vairākās daļās un tautumētas. Iģi būs šīs tautumētas. Nu, būs tiešām krāšņi, būs ļoti emocionāli. Bet 150 mūziķi kopumā. 150 mūziķi. Un tiešraide Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, bet
Es apsolīju arī nelielu ieskaņu šeit. Jā, un man palūdz, vai es varētu nespēlēt to, ko es spēlēšu koncertā, lai to koncertu arī kāds gribētu skatīties. Bet šajā sakarīt vienkārši tā, ka es arī strādāju pie jaunā albuma, un man šķiet, ka viena no jaunā albuma dziesmām ļoti labi piestāv arī šim pasākumam. Lūk tā. Ja vien būtu ceļš, mazliet godīgāks pret tiem, kam kā jau vienmēr mazāk tiek. Ja vien nāktu kāds, kuru izsaukt pusnaktī, kad ļaunums pilsētai pāris līd, kad aiz tumšiem aizkariem kāds dzīvo istabā, kur saule neiespīd. Ja vien būtu laiks, vienmēr piemērots un visiem vienmērīgi dots. Ja vien nāktu kāds, kuram svarīgāks par sevi, būtu tas, ko nākas glābt, ja vien tas, ko nākas glābt, atkal nerāptos atpakaļ. O, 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 o. Oh, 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 oh. Varoņu nav tikai ceļš, kas vienam droši, bet otram izdangāts. Varoņu nav, bet es eju vārā pusnaktī kā sarunāts. Ja vien dotu kāds otro iespēju, kad šķiet, kā ar pirmo nepietiek. Ja vien būtu plāns, kā mums visiem uzvarēt, tā lai nezaudē neviens, tā lai izrādās, ka pusnakts varoņi ir visi un neviens. O, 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 o. Oh, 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 oh. Ko tad par šo ceļu, ko visu šobrīd mēs arī ejam kopā. Paldies arī par sarunu, lai tiešām izdevies. Paldies. Šis koncerts Kristaps Blaus uzņēmējiem ieram dibinātājs un Goran Gora šorīt pie mums rīt.